Pagājušajā nedēļā Latvijā piedzīvojām vairākus puteņus un arī šīs ziemas zemāko temperatūru. Zosēnos tai noslīdot līdz -26,4 grādiem. Tuvākajās dienās laiks kļūšot ievērojami siltāks, un par to vairāk arī runāsim ar kolēģi Tomu Brici, kurš mums šajā pirmdienā pievienojas studijā. Labrīt! Labrīt, kolēģi! Labrīt. Prognozēs izskanēja pat maģiskais jau tāds divcipāra plusa 10 grādu plus 10 grādu siltums. Kad un kur? Vai tiešām? Jā, tiešām, un es uzreiz gribu parādīt kartes, ar mēs tūlīt varēsim redzēt, kā izskatās tā siltuma ieplūšana Latvijā, tūlīt tā sāksies no sākuma, tie zilie toņi, kas tūlīt būs redzami tāds šis rīts, un kā no rietuma Eiropas siltums ieplūst, un redzams, ka tā gaisa masa ir ļoti plaša, silta gaisa masa, un jau vakar un šodien rietuma Eiropā šis siltums valda, un rīt no rīta, es domāju, tās sajūtas būs ļoti pavasarīgas, lai arī rītdiena būs apmākusies, brīžiem līs, būs dūmakains arī migla vietām, tomēr ļoti silts. Un šī ir viena no tādām klasiskām situācijām, kā pavasarī siltums Latvijā ienāk, un bieži ar šo silto gaisa masu burtiski reizē atplūst arī pirmie gājputnu bari. Un es esmu diezgan pārliecināts, ka rīt no rīta Kurzemē cīruļu treļļus varēs dzirdēt, jo interesants fakts, ka Rietumu Eiropas valstīs vairākās meteorologiem ir augstas izšķirtspējas meteoroloģiskie radari, ar ko skenē nokrišņu zonas, bet pavasaros un rudeņos šajos radara attēlos ir saskatām arī lieli putnu bari. Un vakar Nīderlandes meteorologi ziņoja, ka ir pirmo reizi šajā pavasarī arī pamanīta pirmā lielā putnu migrācija no dienvidrietumiem uz ziemeļaustrumiem, kas nozīmē, ka tiešām kopā ar šo gaisa masu putni ir ceļā uz Latviju. Tiesa, es paskatījos ornitologu ziņojumus, pirmie cīruļi Kurzemē tāpat jau ir februārī manīti pa kādam atsevišķi, protams, kas šajos augstajos laikapstākļos, kā bija pagājuši nedēļa, es domāju, ka īpaši netrallināja. Un ir apstiprināts viens baltā stārķa migranta gadījums Tukumā, jo ir daži stārķi Latvijā, kas ziemo šeit ar cilvēku palīdzību. Dažās vietās tādi ir, bet šis konkrētais Tukuma novadā esot godīgi atlidojis. Nav, dokuments nav bija sakārtojis. Jā, jā, nebija tā, ka šeit ir mēģinājis kā nebūt izdzīvot pa ziemu. Nu, un skaidrs, ka ar tik strauju siltumu, protams, būs pali upēs, jo sniega daudzums ir liels, kādu tiešām, tad, kad janvārī un februārī viss sniegs bija lielākajā valsts daļā nokusis, likās, ka šogad tādu lielu palu vairs nebūs, ja neskaita to Daugavas posmu bīstamo starp Jēkabpili un Pļaviņām, tad šobrīd sniega ir ļoti daudz Vidzemē, biezākā sniega sega no tām vietām, kur veic mērījums ir Priekuļu Cēsnovacs, vidējais sniega segas biezums 55 cm, bet, nu, es esmu aprunājies ar dažiem pētniekiem no Mežzinātnes institūta Silava, kuri staigā pa mežiem un arī veic sniega segas mērījumus savām pētniecības vajadzībām. Nu, Vidzemes augstienēm dažviet ir mežos vienlaidu sniega sega pat 70 un vairāk centimetri. Skaidrs, ka šīs nedēļas gaitā Vidzemes augstienē viss sniegs pilnībā nenokusīs, bet Kurzemē, Rīgā, Zemgalē, arī Latgales dienvidos Daugavpils pusē sniega ir diezgan maz tur līdz nedēļas beigām. Sniegs būs cauri. Un tieši par temperatūru runājot, tā tad šonakt jau temperatūra vairs nekritīs, tā turpinās kāpt uz augšu, rīt no rīta jau plus 3, plus 7 grādi, un rīt pēcpusdienā dažiet Kurzemē, Zemgalē, arī Rīgas apkārtnē plus 10, plus 11 grādi. Pēc tam nedēļas otrajā pusē, trešdien, ceturtdien, piektdien, tā ap plus 2, plus 7 grādiem, un jaunākās prognozes brīvdienām rāda, ka tad atkal kāpums līdz vietām 10-12 grādiem. Tā kā naktīs vēl brīžiem piesaules, bet dienas ļoti stabilas siltas. Pagājušo nedēļu, tad, kad tas trakais laiks bija šķiet ceturtdien no rīta, tad, kad bija vispār likās, ka zemē ar debesīm griežas kopā un braukt uz darbu, bija ļoti sarežģīti laika apstākļi. Es tieši domāju, nu, vai tas ir tā normāli martam, ņemot vērā to sniega gan daudzumu, gan arī mīnus, tiešām lielos mīnusus, ko piedzīvojām. Nu, par normalitāti mūsu laikapstākļos, protams, dažkārt ir ļoti grūti to novērtēt, bet vienā aspektā tas ir normāli, jo martos laiku pa laikam uznāk šāds liels sals, un tāds nebija bijis liels noturīgs sals ar sniegu. 10 gadus, 2013. Gads bija iepriekšējais, kas bija viss, tur pavasara pazīme nebija līdz pat aprīļa sākumam. Tas bija vēl smagāks gadījums. Bet ņemot vērā, ka mūsu laikapstākļos normā ietvers arī daži šie ekstrēmi, tad šis marts ir no tiem ekstrēmajiem, bet noteikti ne tik ārkārtējs kā pirms 10 gadiem. Es teiktu, jā, šis ir normāli, lai gan uz tiem vidējiem rādītājiem skatoties, ir jāsauc šis marts par augstu, bet arī vēsturiski biezākā sniega kārta Latvijā ir pēc bargām ziemām tieši martā, kad visu ziemu sniegs ir krājies.
tā vēl bišķi uzsniegt klāt. Un tad, ja nemaldos, 1931. Gads ir vairāk nekā metru biezu sniega kārtu Vidzemes augstenē, kas ir Latvijas rekords, arī, man liekas, ap metru 30. Tā kā marts tomēr ir daudz arī mēdz teikt, ka īpaši Vidzemes pusē, ka tas tomēr ir vairāk ziemas nekā pavasara mēnesis. Sniegotākais. Kā tas nāks komplektā ar to patīkamo, kas bija ceturtdien, piektdien, zilo debestiņu, sauli? Vai tas kausējošais laiks nāks tomēr ar cikloniem, ar mākoņiem, ar lietiem vējiem? Vai jā, vairāk ar cikloniem, lietiem vējiem katru dienu. Šonedēļ būs nokrišņi, bet tieši trešdien, ceturtdien, piektdien tur tajā posmā varētu parādīties arī saule. Noteikti parādīsies saule, bet tas nebūs no tiem pavasariem, kad pa dienu pakūst saulītē, lēnām pažūst un naktī piesalst nokrišņi ir gaidām. Turklāt arī vēl nedēļas otrajā pusē brīžiem tur slapš sniegs parādīsies. Nebūs tā, ka nāks, tā viss. Tā gluži nē, bet un jārēķinās, ka, lai gan šobrīd ilgtermiņa prognozes sliedz domāt, ka tomēr tajā siltajā virzienā turpināsim diezgan stabili iet arī marta otrajā pusē, nu vēl līdz marta beigām un pat aprīlī, nu tad augstuma lēkmes var gadīties, par to noteikti ar to jārēķinās. Līdzīgi kā februārī, kad tika pasludināts, ka Kurzemē ir iestājies meteoroloģiskais pavasars, un cilvēki man tagad ļoti bieži ir jautājuši, nu kur tad tas pavasars, bet tā ir fakta konstatācija. Temperatūras nostabilizēšanās kādu brīdi virs nulles februārī, nu tas pēc šī brīža standartiem tiek saukts par pavasari, kurā ietveras arī šādi laikapstākļi martā. Līdzīgi kā astronomiskais pavasars, kas nākamnedēļ iestāsies citus gadus arī pēc 20. 21. Marta, ļoti bieži ir ziemīgi laikapstākļi. Nosaukums pavasaris Latvijā negarantē cīruļu treļas, zils debesis un zaļa zālīte. Tā nekad nav bijis un tā nav arī šogad. Nu ko, bet tas jau netraucē cerēt to labāk. Tu piemēri, astronomiskā pavasē, tad mēs pulksteņu sildīšanu jau varam sākt pēc nedēļas. Ne šajā nedēļas nogalē, bet nākamajā laikam tad sanāks. Tā laikam sanāk, jā, šī nedēļas nogala 18. 19. Un pēc tam. Un 18. Zaks stundu nost. Jā, un 18. Starp citu, šī sestdiena būs pirmā diena, kad diena būs mazu kripatiņu jau garāka par nakti. Tā ka, nu, vienalga, vārti vaļā visam.